Latvijas melu mediji jums nestāsta par to, ka Latvija ne tikai gatavojas nosūtīt karavīrus uz Irānas karu, it kā atbloķēt Ormuzas līci, bet praktiski, protams, tas ir ļoti nopietns militārs pasākums. Savukārt ir pilnībā noklusēts, ka kopā ar Lietuvu, bet bez Igaunijas, toties kopā ar Jaunzēlandi, Latvija ir iejaukusies arī strīdā par 4 salām Dienvidķīnas jūrā, par kurām diskutē Ķīna un Filipīnas. Un tātad Latvija ir parakstījusi dokumentu, kurā apgalvo, ka šīs salas pieder Filipīnām, kaut arī praktiski tās pieder Ķīnai. Un Ķīna arī teorētiski uzskata, ka tādā veidā Latvija ir iejaukusies viņas teritorijas neaizskaramībā, un par to ir Ķīnas ārlietu ministrija sniegusi paziņojumu, kurš Latvijas presē, protams, tika absolūti noklusēts. Tādējādi mēs redzam, ka Latvija uzskata, ka viņai ir daudz naudas un daudz ietekmes, lai patiešām globāli teiktu lielām valstīm, kā tām ir jāveido savu teritoriju, ko tām ir jādara vai nav jādara. Un jāatzīmē, ka arī darbojoties Apvienoto Nāciju organizācijas drošības padomē, pilnīgi nekādas jēgas no līdzšinējās Latvijas darbības tur nav bijis. ANO mērķis, teiksim, miera veicināšana Latvija nepilda. Faktiski Latvija, kā mēs redzam, ļoti daudz kur atbalsta konfliktus, tā skaitā militārus konfliktus, tajā skaitā uz savu rēķinu. Šī bezatbildīgā politika ir jāizbeidz, un 3. oktobrī vēlētāji to var izdarīt, aizejot, nobalsojot par suverēno varu, lai mainītu arī Latvijas ārpolitiku tādā ziņā, ka mēs vairs turpmāk neiesaistīsimies zaudētos un bezjēdzīgos karos un sāksim reāli atbalstīt mieru pasaulē, nevis tā kā tagad.